Re, viss ēters ir te! Skaidru algas kāpināšanas grafiku, sabalansēt darba slodzi un taisnīgi sadalīt naudu skolotāju algām dažādās pašvaldībās. Tā ir daļa no to skolotāju prasībām, kas šodien pulcējās piketā pie Saeimas. Piketā piedalījās vairāk nekā 3000 pedagogu un vairāk par piketu norisi Vitas Anstrates reportāžā. Pieprasīdami cienīt nozari, sabalansēt nesamērīgo slodzi, ko esošie mācību spēki spiesti nostrādāt trūkstošo kolēģu vietā, un palielināt algas. To aptuveni 3000 pedagogu no visas Latvijas šodien prasīja piketā pie Saeimas. Juris Bidzāns ir viens no viņiem, strādā divās skolās vienlaikus. Kāpēc jūs šodien esat šeit? Tāpēc, kad es uzskatu, ka es bišķiņ pamaz pelnu, teiksim tā. Un man šī drausmīgā negodība, samaksas grafika, izstrādes process, tas ir kaut kā un mazliet tāda, tā kā klaja ņirgāšanās, es uzskatu par skolotājiem, jā. Kādreiz skolotājs bija prestiža profesija, jā. Tagad es tā nejūtos. Deputāta augu! Deputāta augu! Strādāju vairākas darbas, lai nopelnītu. Bērndārzā strādāju par sporta skolotāju. Sporta skolām. Mēs daudziem vecākiem piedāvājas. Nāciet vienu mēnesi pastrādēt manā vietā, es aiziešu jūsu vietā pastrādāt. Daudz man pateikuši neiešāju vairs. Pedagoga profesija nav iekārojamākā. Par to liecina virkne izdrukātu lapu ar vakancēm visos reģionos, un tādu patiešām ir daudz. Es nevaru, man ir emocijas, ja, bet vienkārši, ka man ir jāstāv šeit un jāprasa, lai ciena mūsu skolotā darba, un tas ir nožēloni. Tik gadus pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas, ka skolotā darbs joprojām tiek monicināts, un principā, un šī stāvēšana, jebkur no mums patiesībā pazemot. Nesaskaņas starp skolotājiem un politiķiem nav reta parādība. Teju katru gadu skolotāji brīdinājuši par iespējamiem piketiem un streikiem, bet gan 2018. Gan 2020. Gadā ieceres par piketiem galu galā tika atsauktas, jo prasības tomēr tika izpildītas. Ar cerībām, ka politiķi pirms vēlēšanām sadzirdēs, šeit ieradušies skolotāji no visas valsts, norādīdami, ka viņu pacietības mērs ir pilns. Ministrijas virzītais modelis nauda seko pašvaldībām, nevis skolēnam, viņu prāt nesot veiksmīgs, algas aizvien esot par zemu, bet slodze tieši daudzo neaizpildīto vakanču dēļ nesamērīgi liela. Par to aptuveni stundu arotbiedrības vadības spried ar politiķiem, pie kopsaucēja vēl nenonāca. Mēģināsim vēlreiz izskaidrot tos apsvērumus, kāpēc esam sarunās nonākuši tur, kur esam. Valdība ir visu savu solījumu spildījusi, gan grafiki, gan pieaugumi, tie visi ir, un tas ir pats svarīgākais. Ja? Tātad nākamajā gadā mēs zinām, ka skolotāju darba auga pieaugums būs. Bet arotbiedrība ar piketa iznākumu nav apmierināta. Pirmdien būšot sēde, kurā lems par tālāku rīcību. To, ka būs protesta akcijas, tas ir vairāk kā skaidrs. Nekad šādi nav bijis, ka nevienā no jautājumiem nav nekādu kompromisu. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.